Nu, es teikšu atklāti, pilnīgi atklāti. Tā kā es esmu tāds tropu izdzīvotāju cilvēks, bet no augstais ūdens tas pilnīgi nav mans. Un tā kā cilvēks nevar būt. Un man arī tas nepatīk. Es arī, kad tagad izlasīju to uzdevumu, es arī teicu, es vasarā Liepājā varu divreiz varbūt ieiet ūdeņi. Viņš parasti te tā, nu, ja nav visas ledes, tad viņš iesildās. Jā, viņš iesildās, tur tā paskrien. Pilnīgi apkārt ezeram? Nē, apkārt nē. Apkārt mums kafēnīca. Mēs aizbraucām uz Bebruļņu āliņu, un mēs nogājām lejā uz to vietu, kur vajadzētu viņam ielīst tajā ūdenī. Un varēja redzēt, ka viņam augsts un štrīcai pilnīgi. Ekstremitāšu iegremdēšanas seans sākās nočekot ūdens temperatūru. Vai, ārprāts, kur nenormāli augsts. Ieliku rokas iekšā tajā ūdenī un es sapratu, ka tas būtu pārāk liels risks, ja cilvēks vispār nav trenējies uz to, kad līst ūdenī, tas būtu. Bija vienkārši lūpa trīcēja un rokas kratījās, tā kā bija tik augsts un es esmu salīgs tiešām, man nepatīk ne tādos augstos ūdeņos iet. Skatoties uz Māri, tiešām palika žēl viņu, jo viņam tā roka vienkārši trīcēja zila, nu es nezinu, nu tiešām likās, tā ka viņš jau ir pavīst tajā aliņģi. Es biju tāds pa pusē noskaņots, tomēr mēģināt ielīst, bet atbraucot uz šejienu, skatoties un pat pamēģinot to ūdeni, nu nenormāli augsts. Es cepuru nost, ja tu tādā laikā var ielīst ūdeni, es tikai var tev un tēt apbrīnot. Nu, vienā ziņā jā, tas var būt tāpēc, ka sakarā ar to, ka man ir tāds darbs un es esmu visu mūžu bijis sportists, man ir ļoti mazs tauku saturs, jā, nu tiešām es varētu nosalt, man liekas, ātrāk pa visiem. Ja es būtu bijis uz Titānika, es man liekas pat nesagaidītu, ka tur kaut kāda pirmā laiva tiek nolaista, es sen jau būtu nosals un nogrims. Jo tas tauku procents man ir ļoti mazs 3-4%, kas ir vispār nekas. Būs man ēlē klapiņā. Mazā skumiņa seiņa. Šito es nevaru izdarīt.